Ražas kvalitāti ietekmē nokrišņu daudzums pavasarī un vasarā. Situācija dažādos valsts reģionos ir atšķirīga. Vietās, kur nokrišņi bija pietiekami, raža izskatās labi, bet vietās, kur lietus lija maz, tur ir sliktāks skats. Ir grūti saprast, ražas apmēru varēs noteikt tajā brīdī, kad mēs iebrauksim ar kombainu, bet izstāsta, ka būs labākā pagājušo gadu. Ziemeļvidzemē ir tikai pats sākums vai pat vēl ir nedaudz jāpagaida, tā kā mēs krietni iepaliekam pret zemgalu un kurzemi. Aizcilnieks norāda, ka sausums šogad bija daudz mazāks nekā pagājušajā gadā, bet mitrums gan varēja būt vairāk. Zemnieku saimas valdes priekšsēdētāja Jura Lazdiņa pieredzē šī ir agrākā kulšanas sezona. Vegetācijas periods neizgāja pilnu ciklu, lai arī bija nokrišņiem bagātāka vasara un pavasaris, un viss liecināja par to, ka viss būs labi, bet tomēr kaut kādā brīdī tas karstuma vilnis, lai arī viņš bija īss, bet viņš kaut kādu ļoti spēcīgu efektu deva uz to, ka augi vienkārši pārstāja fizioloģiski augt un attīstīties, kā tas viņiem būtu nepieciešams, viņi vienkārši nokalda. Lazdiņš uzsver, ka labība būs, bet tā nebūs tikai labas kvalitātes. Par kvalitāti gan pat laban runāt grūti, jo pašlaik novāktās kultūras, piemēram, ziemas rapsis, nav pamats secinājumiem par pārējām. Lauksaimnieki norāda, ka dažviet lielā karstuma dēļ graudi ir mazāki nekā tiem jābūt. Turklāt ražu ietekmējas arī ziemas sals. Vidzemē aizgāja bojā 70–80%, Latgalē līdz pat 90% ziemas rapšu sējumu. Bet ir arī gaišā puse. Lai gan agra ražas novākšana galvenokārt nozīmē zemāku graudu kvalitāti, tā var arī ietaupīt naudu. Šādi agrāki kūšanas termiņi dot iespēju varbūt lauksaimniekiem arī optimālos termiņos sagatavot arī augsni ziemas rapša sējai, ja, kas atsevišķos reģionos ir jāveic līdz jūlija vidum. Un varbūt šis karstais un sausais laiks dot tādu arī cerību, ka būs mazāk izdevumi attiecībā uz graudu kaltēšanu. Sauslāku ražu var ātrāk pieņemt noliktavās un nav jāgaida sastrēgumos. Artūrs Sunševskis, Boris Žepītskis, Latvijas televīzija.